Power Pro Aqua man ir atklājums, tāpēc ka līdz šim es esmu izmantojis putekļsūcēju ar vadu, un tad es esmu pārvietojusies no vienas istabas uz otru, un šis ir ļoti patīkams atklājums man. Lai no malas šķiet, ka viņš ir salīdzinoši mazs, un ko tad viņš īsti var paveikt, patiesībā tā pirmā reize, kad es uzkopu grīdu, un bija tāds, wow, viņš patieši darbojas. Man vienmēr šķita, ka nu, liels putekļsūcējs tas gan būs jaudīgs. Ja? Tāds mazs, nu ar to tad varbūt kaut ko es nedaudz varu patiesībā no mūsdienu tehnoloģijas iet uz priekšu un dara brīnumlietas. Tas atklājums ir tāds, ka ir trīs lietas vienā apvienotas. Tu vari uzsūkt visu, kas ir nobiris zemē, vai tie ir putekļi vai jebkas cits. Tu vari mazgāt grīdu un vēl tu vari atvienot tādu mazu putekļsūcēju, ar kuru tu vari sakopt mīkstās mēbeles vai ko, kas ir tā kā nedaudz izbirs. Man šķiet, ka tās mazais putekļsūcējs man patīk visvairāk, jo jebkurā brīdī tas ir par rokai, un vienkārši visu uzkop. Nu, tā uzkopšana ir kļuvusi patīkama beidzot, jo līdz tam nu, es tā saņēmu uz mājas tīrīšanai. Zinu, ka šodien būs lielā tīrīšana, tad es tā nu, briedu. Un uz vakarpusi es sāku to darīt. Briedu es jau no rīta. Un tagad tas ir pavisam citādāk. Es to varu izdarīt jebkurā brīdī. Un man šķiet, ka nu, ja tu visu laiku uzturi māju kārtībā, nu, tad nav tā kā jāreizējas par to, ka ir tā viena lielā tīrīšanas diena. Tad visu laiku tu to dari, un tad arī tā māja ir lielākā kārtībā. Mēs jau zinām, tīrāka māja, tīrākas domas.